Re, viss ēters ir te! Un viens no pieminekļa izgaismošanas idejas iniciatoriem ir bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers. Mērķis pēc 3 gadu darba ir sasniegts. Ar viņu Latvijas televīzija runāja īsi pēc svinīgās apgaismojuma ieslēgšanas un lūko par idejas izdošanos, viņš teica. Tā gaisma, kas nāk no pieminekļa, tā ieies visai mūsu sirdīs un teikšu tā, ja. Man svarīgi ir, ka tas ir mans dvēseles vēstījums visām dvēselēm, kas dzīvo Latvijā. Bez vārdiem, bet ar lielu spēku. Kāds būtu jūsu novēlējums visiem Latvijas cilvēkiem šajā skaistajā svētku vakarā? Esiet tādi kā šodien, visu gadu, katru dienu. Jo visapkārt ir labā garstāvokļa esoši cilvēki. Labām domām, smaidīgi, viens par otru labi izturās. Nu, tā vajag būt ikdienā. Bet pirms tam ir svētki, lai mēs ieraudzītu, cik liela vērtība ir mūsu paša.